Ziemeļgaisma nācis pirms, un tad nāca tas saturs, kurš man šajā brīdī šķita atbilstošs šai noskaņai. Ziemeļiem un Ziemassvētkiem un Baltijai un Skandināvijai, varbūt vēl drusciņi. Tālāk, jā, nu, mans patreizējais noskaņojums laikam atspoguļoja šajā programmā, jo programma viss ir tāda, nu, es neteiktu, melanholiski sentimentāli, bet nu, tomēr tādās tādos klusinātos pārdomu toņos ar tādām emocionālām kulminācijām, netik daudz dinamiskām. Nu, tas ir tā, kā es šos Ziemassvētkus varbūt izjūtu šai laikā un kāds ir mans tas noskaņojums šajā brīdī. Un tā ir ļoti skaista mūzika, man liekas, un ir pārstāvēta, man liekas, mūsu vienu no izcilākiem kora skaņdarbu radītājiem, gan Ēriks Ešenvalds, gan Uģis Prauliņš, gan Jēkabs Jančevskis. Nu, ir arī skandināva mūzika, Jānis Sandstrēms. Dzirdēsiet arī Ērģels, dzirdēsiet arī flauta Anda Klučnieka un Aiga Rēņa izpildījumā arī tur būs skandināva mūzika, gan Sibelius, gan arī latviešu mūzika, Rihards Dubra. Nu, es vispār esmu ļoti priecīgs, ka ir šāda iespēja. Man tas personīgi ir tāds kā saldēs ēdien šajā laikā, jo mēs visi dzīvojam tādu sajūtu, ka mēs kaut kam ļoti, ļoti gatavojamies, bet mēs nezinām, vai tas notiks vai nenotiks. Un tā sajūta pavada mūs visu laiku. Es domāju, nevien muziķi kopš pat pavasara. Un tā ir diezgan grūta situācija, un tās sajūtas nav vienkāršas. Jo tu kaut kam gatavojies, tas ir kā uztaisīt labu ēdienu un vienkārši viņu neapēst. Un es ceru, ka šajā reizē, ka tā zvaigznīte sastāsies tā, ka mēs paspēsim, ka mums izdosies un ka tas notiks, jo man liekas, ka tas varētu būt tāds jauks piedzīvojums un tāds emocionāls mirklis šajā Ziemassvētku laikā.